Sveiki un sveiks! Šajā meditācijā mani sauc Monta, un tieši es vadīšu tevi cauri šim ceļojumam meditācijā. Ja vēlies ar mani sazināties, atrakstīt man kādas ieteikumus, vai varbūt vienkārši pateikt paldies par meditāciju, droši atrodi mani Instagramā omsam O3MSOME. Paldies un tiekamies! Es šodien gribu tev izstāstīt par ļaušanos, par tādu pilnīgi kosmisku ļaušanos. Un šis būs tāds kopā gan meditatīvs piedzīvojums, gan kaut kas klausāms, kaut kas darāms, pārdomājums, manas pauzīcijas uzspiežamas, lai pārdomātu sevi, izanalizētu, reflektētu un dodos tālāk. Un pirmais mēs nonākam, kur mēs esam šobrīd. Un ja no viens līdz desmitu novērtētu, cik daudz šobrīd savā dzīvē ļaujies impulsam, ļaujies mirklim, ļaujies darba vietā, ļaujies personiskajā dzīvē, intīmajās attiecībās, cik daudz ļaujies priekam varbūt ar saviem bērniem, ar saviem ģimenes locekļiem. No viens līdz desmit. Kā tev izskatās arī šajās dažādās dzīves jomās? Cik daudz tu ļaujies? Un kur no šīm jomām ir tāda, kur tu tur es gan gribētu vairāk ļauties, būt, vienkārši būt tādā plūsmā? Jo kāda no tām tu redzēsi, ir pavisam viegli tev, iespējams, tavs rīta rutīnas. Tev nesakādāk nekādu problēmu ļaušanās kādam skrējienam, meditācijai vai rakstīšanai, bet tad, kad bērni tev sauc spēlēties un saka, ejam laukumiņā šūpoties, tu saki nē, jo tev ir tāds savas nogurus, neesmu vairs bērns, ko par mani citu vecāku padomās. Kur ir tā joma, kur tu gribētu ļauties? Ieraug to šobrīd, ja tu esi ar acīm ciet tādā meditatīvā, ieraug to šobrīd kā uz tāfeles lielu uzrakstu. Tas ir tur, tas ir tas, ko es vēlos vairāk. Un cik tu tur gribētu? Ja tu tur redzēji, tev bija 5 nieciņš, 6 nieciņš, tad tu gribētu uz 8, 9, 10. Un kā izskatītos? Tāda pilnīga ļaušanās. Kā tas izskatītos? Ko tu darītu citādāk? Ieraugi sev kādā no situācijām, kur tu šo te pielietot un kā tu rīkotos, kā tu izskatītos? Ko tu teiktu? Varbūt tu redzi, ka tu gribi uzdrīkstēties vairāk un to, lai tev ir aizrautīgāk hobija un tu pēkšņi redzi sev krāčainā upē, pārvaram krācis un viļņas un laivā un kādā eksotiskā zemē. Tieši tā es redzu sevējam nākamajā līmenī. Ejam uz to desmitnieciņu, kur jā, tas ir garšīgi, tas ir labi. Un kā tu redzi, kā šī ļaušanās varētu būt iespējama? Varbūt tu gribi vairāk ļauties savās attiecībās, īpaši intīmajās attiecībās. Un zini, ka varbūt tu esi tāds saspringts, pārāk daudz darba stresa un intīmā dzīvē neatliek tas labākais un skaistākais. Un ko tev tur nozīmētu? Kāda tā ļaušanās izskatītos? Un kāda ir sajūta tevī, kad tu ļaujies pilnībā? Ja sajūta ir tikai laba, patīkama, es gribu, lai tu aizēji savā ļaušanās vizualizācijā līdz tādai nedaudz klints malai, kur tev ir pat
nepatīkami, bail un kņudina vēderu. Ja es to pamēģinātu, tas būtu pilnīgi traki, bet tas būtu baigi forši. Aizēj soli pa solim. Redz to. Un kas tas ir? Kas tā ir par kustību? Kas tā ir par sarunu? Kas tā ir par uzdrošināšanos? Kur tev vajag? Lai tu ļautos ar jaudu, ar tādu patīkamu, garšīgu, skaistu jaudu. Un tad ļaujies, un tu esi pilnībā ļausies tam, kur tev bija patīkami, aizraujas elpa, vēders nokļūda. Tu to izbaudi. Wow, varbūt tas bija aiziet no darba. Wow, varbūt tas bija uzsākt attiecības, varbūt tas bija beigt attiecības. Wow, varbūt tas bija vienu dienu veltīt tā, kad bērni saka, ko viņi grib darīt, un es daru visu to, ko viņi grib darīt. Kas tas ir? Tu to dari? To piepildi. Izeitam cauri ir jābūt nedaudz patīkam bail. Un tas ir galā. Tu to esi izdarījusi. Kā tu jūties par sevi? Ko tu sev stāsti? Varbūt pat apkārtējā tev kaut ko stāsta, jautā, novēl, slavē. Ko tu sadzirdi? Tu ļāvies tam, ko tu vēlies, tu to piedzīvoji. Tas ir noticis. Kas notiek tālāk? Kur tu dodies? Kur tu ej? Kāda tu esi? Ieraugi sevi nezināmajā tur, kur tu vēl sevi neiedomājies, jo tu biji pie šī pirmā soļa. Es gribu piepildīt šo kādu nelielo sapni, un tad? Un kas ir pēc tam? Tev izdevās, tev viss sanāca. Kas pēc tam? Ko tu tur redzi? Ko tu sajūti? Kas tur notiek? Kādi jautājumi tu vēlies sev uzdot? Kādu atbildi tu saņem? Atceries, mēs iesākām ar to, ka mēs esam pavisam, pavisam atvērtas. Tam, kas pie mums šodien nāk. Kas nāk pie tevis? Ko tu sajūti šajā vizualizācijā? Tev viss ir izdevies, tu esi laimīgi, tu esi priecīgi, tu esi piepildījis vienu no saviem sapņiem. Kas tur notiek tālāk? Vai tu vari noķert mirkli? Ar kādu stipru sajūtu sevī, pozitīvu, labu sajūtu par sevi, par dzīvi, par notikumiem. Tad laimīgu, apmierinātu. Un ielikt to sev plaukstās, sajūstās siltumu. Un tu pat vari šobrīd fiziski plaukstas nolikt sev priekšā un iedomāties, ka tas ir tavās plaukstās un sajūst siltumu. Un tad šīs plaukstas sarīvēt visu ķermeni ar šo patīkamo, skaisto, silto emociju un sajūtu par sevi. Dari to šobrīd. Ierīvēs sevi ar šo pārliecību, ar šo piepildījumu, ar šo, wow, es izdarīju to, ko es vēlējos, es ļāvos. Es ļāvos savai sirds balsī, es ļāvos piedzīvojumam, es ļāvos nedaudz bailēm un entuziasmam. Es piepildīju, un es redzu, kas ir tālāk.
un sajūti sev šobrīd spēcīgu, stipru. Tāda, kas paļaujas, tāda arī, kas ceļas, iet, dara, pauda un paņem to, kas ir viņas. Es nevēlu tev kādu mirkli pavadīt ar sevi klusumā vai rakstot vai reflektēt uz šīm emocijām. Un pēc tam ejot šodien ar paceltu galvu cauri dienai, zinot, ka tu vari ļauties, ka tas, ko tu ļoti, ļoti vēlies, var piepildīties, un ka tas tā atkal ir kaut kas jauns un skaists. Un iespējams pat tāds, par ko tu neaizdomājies, bet tavējies. Lai topa!